zelta zivutiņas mītu grāvēji. Mīts numur 5. Baumo, ka pēcapmaksa nozīmē ilgstošas saistības. Tā nav. ZZ pēcapmaksai tu nekad nebūsi pielaulāts. Līgumu varēs pārtraukt, kad gribēsi, ērti un bez ilgstošām saistībām. Pēcapmaksā viss izdevīgāk. Par nieka 4,79 mēnesī piesakies ZZ pēcapmaksai un apgāz arī citus mītus. Zelta zivutiņa LV. ZZ un maksā pēc tam.